Re, viss ēters ir te! Labrīt, jā, šorīt atrodos Latvijas kara muzejā un šo pēcpusdienu te tiks atklāta izstāde Kara anatomija – cilvēka dzīvības vērtība. Vairāk par šo izstādi varēs pastāstīt izstādes autors Marjus Zaļeckis. Labrīt! Labrīt! Ar kādām domām un sajūtām veidojāt šo izstādi? Mēs gribējām veltīt šo izstādi kara mediķiem, jo tieši uz viņu pleciem balstās šis balans starp ar vienu augošo ieroču iznīcinošo spēku un nemainīgo cilvēka ķermeņa trauslumu. Tāpēc mēs gribējām akcentēt uzmanību tieši uz viņu darbu un viņu to pašaizliedzīgo uzdevumu. Cik plašs krājums ir atrodams te no jūsu pašu krājumiem kara muzeja un cik varbūt bija nepieciešams papildināt no kāda cita muzeja, lai veidot šo izstādi? Es teiktu, ka 80% no eksponātiem ir no Latvijas kara muzeja krājuma, bet tā kā izstāde ir starp nozaru, mēs skaram gan medicīnu, gan karu. Mēs arī lūdzām palīdzību mūsu kolēģiem no medicīnas vēstures muzeja. Viņi mūs deponēja arī atsevišķi uz savus eksponātus. Ļoti interesanti. Paldies viņiem par to. Kādas galvenās varbūt atziņas vēlējāties pateikt izstādes apmeklētājiem? Izstādes apmeklētājiem mēs vēlējāmies pateikt, ka šis te cilvēka ķermeņa trauslums viņš ir nemainīgs. Un kara mediķis ir tas, kurš iemieso šo te cerību kara apstākļos. Jo ievainotais karavīrs, atrodoties kaujas laukā, viņa vienīgā cerība atgriezties mājās, ieraudzīt mīļos cilvēkus. Izdzīvot ir šis te kara mediķis. Vienalga, vai tas ir sanitārs vai felčers vai kirurgs hospitālī. Šis ir šis te cilvēks ar šo te sarkano krustu uz piedurknes. Tāpēc arī centrālais eksponāts mums ir sarkanais krusts no Latvijas neatkarības kara laikiem. Jā, jūs jau pieminējāt, mediķi ir tie, kuri glāb dzīvības, tāpat arī aprūpē un glāb šo te ievainoto rūces aprūpē. Kā varbūt gadu gaitā ir mainījies mediķu aprīkojums un kas no tiem vēsturiskajiem faktiem ir šeit apskatāmi? Runājot par aprīkojumu, es teiktu, ka pārsienāmie materiāli praktiski nav mainījušies. Nu, tā būtība paliek nemainīga, jo cilvēka ķermenis ir kā māla krūka, un kad viņa ir ievainota, viņai sūcās ārā šis te ūdens jeb dzīvība. Un tas ir jāapstādina, un šiem uzdevumiem kalpo pārsienāmie materiāli, apturēt asinis. Attiecībā uz citiem materiāliem, tad es teiktu, ka lielu soli spērus tieši infekciju apkarošana. Jo agrāk, pirms 100 gadiem vēl, pirms 200 gadiem, infekcijas bija milzīga problēma tieši kara apstākļos, jo puse, jeb pat vairāk par pusi no karavīriem cieta tieši no infekcijām, slimībām, tīfa, visādām dizentēriem un tā tālāk. Mūsdienās, pateicoties sanitāro normu kāpumam, vakcinācijai to starp un medikamentu sasniegumiem šīs kļuva daudz maz apkarotas kara laiku. Cik daudz mediķu atmiņu stāsti vai liecības, kā jūs jau minējāt arī, piemēram, par tām pašām infekcijas slimībām, ir saglabājušās? Pietiekami daudz, es teiktu, īpaši no Pirmā pasaules kara. Un ir interesantas liecības, interesants stāsti, mums arī izstādē parādās atsevišķi atmiņu stāsti gan no Pirmā pasaules kara, gan arī mums pie sadaļas pie infekcijas ir izraksti no Latviešu leģionāra klades, kur karavīrs ir acīm redzami mācījies par kaut kādiem sanitāru kursiem, un viņš ir pierakstījis ar zīmolu, ar roku dažādu slimību simptomus, ārstēšanas veids un tā tālāk. Gadu gaitā gan kara tehnika, tāpat arī medicīnas aprīkojums ir mainījies, bet kas jūsuprāt ir palicis nemainīgs? Nu, lai uz tādas cerīgas nots, es teiktu, ka nemainīgs ir palikuši šis te pienākuma sajūta, pienākuma apziņa. Tostarp arī, nu, šobrīd mēs runājam par kara mediķiem tiešām un mediķiem karā, tas ir vārdu
kalambūrs, bet šobrīd tiem ir nozīme, jo ir gan kara mediķi, gan mediķi, kuri tiek mobilizēti karā. Tā nemainīgs ir palikuši šīs te gaišās cilvēku īpašības. Šī te nodošanās pienākumam, pašaizliedzība un nerimstošs darbs, lai izglābtu to dzīvību. Paldies par šī rīta sarunu. Tātad šis bija pavisam neliels ieskats izstādē, kas būs aplūkojumi jau no šīs pēcpusdienas Latvijas kara.